Bet labi, tas ir tiem cilvēkiem, kuri ir aktīvi bijuši, kur daudz ko darījuši ir un kuri tiesām arī pārējo cilvēku acīs nu, ir iemantojuši tādu vispārēju cieņu. Un tāds arī mūsu kolēģis, dakteris Ivars Dreimans, ja, kurš ir dzimis 1955. Gadā. Tātad viņš ir beidzis, man tāds pārsteigums, ka nevis mūsu Ogres vidusskola, bet Valmieras vidusskola un 73. Gadā. Un Rīgas medicīnas institūtā kolēģis ir mācījies no 1974. Gada līdz 1980. Olimpiskajam gadam. Sabiedriski ir bijis vienmēr aktīvs piedalījies studentu celtnieku vienībās, ir 75. Gadā ir bijis Kazahijā, 76. Gadā Karēlijā, 77. Polijā. No 80. Gada augustā, tad kolēģis, kā 80. Gadā pabeidz Rīgas medicīnas institūtu, strādāja Ogres centrālās rajona slimnīcas, slimnīcā par terapeitu. Un ātri sapratis, ka regioloģija vidē īsti tā interesējošā puse. Un no 81. Gada, tas pēc gada, no 81. 82. Gadā ir specializējies radioloģijā Rīgas medicīnas institūtā, FTG katedrā. Tātad no 1985. Gada pēc klīniskās ordinatūras priekšanas strādā nepārtraukti, ko es vēl slimnīcā par radiologu un diagnostu. Un no 2009. Gada ir apvienotās rentgena nodaļas vadītāja amatā. Un doktora kungs ir ieviesis arī pēdējos gados ļoti labas tādas jaunas izmeklēšanas metodas, kad faktiski mums tāda jauna lieta bija mamogrāfija, kā mēs redzējām, ka veselības centra 4 invāzija notika to mobīlo operātu, ja. Tad redzējām, cik daudz cilvēkiem nepieciešama šī metoda, mēs Ogres slimnīcā iegādājāmies šo iekārtu, un dakters Dreimans ļoti sekmīgi apgūna. Un tagad arī faktiski visas tās mamogrāfijas viņš mums apraksta, nevajag mums ārpakalpojums. Dr. Dreimanu var atrast arī tādu kompetentu sarunu biedru, ja? Un tas man ļoti palīdz, un mums valdēja slimnīcas palīdz tieši plānojot rengena aktivitātes. Un arī faktiski ir tā, ka rengena nodaļa ļoti labi ir mums slimnīcā to, ka viņi vienmēr izpildu plānu un pateikšu tā, ka arī iedzīvotājiem ir ļoti labi pieejami, ja? Kad mums tie kabineti ir saplānoti, strādā nepārtrauktā režībā. 24 stundas, ja. Ja cilvēkam ir paveicies, ka viņš dara to, kas viņam patīk, un arī sanāk, tā jau ir puse no vērtības. Ar visu to, kas saka, ka labs cilvēks nav profesija, savienojumā ar augstu profesionalitāti, tā tomēr ir dubulta vērtība. Manuprāt, šis ir tas gadījums, kad jums viss par laimi katra no šīm sadaļām nav izslēgta, ir iekļauta jūsu būtībā un slimnīcai, es domāju, tas ir liels pienesums un kolektīvam, tas ir liels pienesums jūsu klātbūtne, gan kā profesionālim, gan kā cilvēkam, un viss ir priecīgi par jums, par jūsu darbu, par jūsu devumu kolektīvā. Nu, šis ir lielais sveiciens no visas Ogres Nova domes, no visiem cilvēkiem, kam jūs esat tik svarīgs. Paldies jums! Paldies!